Laikam ir. Čau, man sauc Jānis. Man Kārlis. Jā, šodien mēs jums vēlētos, un tikai šodien, vēlētos pastāstīt par elektrisko matogriezēju. Tātad mēs to arī darīsim, taču pirms mēs iesākam to darīt, mēs jums vēlētos arī parādīt manuālā matogriezēja. Tātad tā ir alternatīva elektriskajai matogriezējai darbība. Par cik mums šobrīd viņa nav uz vietas? Mums ir noliktavā. Jā, taču viņš ir noliktavā. Tas tiks demonstrēts sekojošajā video материала. Шагом марш! А батькину пулю вражина купил, ее в обойму вставил, да таков и был. Скараулил падла вражина меня, пулей ты ботянки не стрельнул среди дня. Шагом марш, ногу, шагом марш, шагом марш, ногу, шагом марш. J'aurais été mieux à la maison. Je serais mieux à la maison. Tātad, jā, īsti pēc manuālā matogriezēja tika izveidots arī elektroniskais matogriezējs. To izveidoja Meči Vandis 1921. gadā. Viņam tas nenācās viegli. Viņš mēģināja vairākas reizes. Beigās iznāca strādājošs aparāts. To viņš sāka izveidot savā pagrabā. Jā, viņa sieva Anna arī palīdzēja, viņi kopā taisīja. Un tad viņi gāja māju no mājas un tā piedāvāja visu kaut kādiem frizieriem un frizētavās. Un tā viņi attīstījās no Viskonsinas līdz pat pasaulē. Viņiem tagad ir firmas lielas, viņiem ir ģimenes firma. Viņi ir diezgan bagāti tagad. Un tādas firmas ir diezgan maz pasaulē. Un tādas, kas tiešām ir labas, ir, kā jau visi zina, Japāņu pakaļdarinājumi. Un izjūtu līdz Japāņiem turās labi. Jā. Okay. Tātad Kārlis mums pastāstīja nedaudz par vēsturi, elektriskās mašīnītes, tās izcelsmi, tātad Andija ģimene parūpēsies par to, lai mums būtu tādi aparāti brīnumi. Un es jums pastāstīšu par tās sastāvdaļām nedaudz. Tātad, kā jau jūs redzat, elektriskā mašīnīte uz baterijas darbības, bet par sastāvdaļām. Tātad par sastāvdaļām īsi un kodolīgi, tātad sastāv no korpusa, tātad korpus tas pats par sevi, korpus atšķirās, viņi gan alumīnija, gan plasmas, dažādi tātad slēdzīši visādi, kas iedarbina to motoriņu iekšā. Jā, motoriņš, tātad es jau pieminēju vienu no sastāvdaļām galvenajām būtiskākajām, tas ir elektriskais motoriņš, kurš darbojas strāvas pamata, tātad nevis strāvas pamata, bet, strāvai padodot motoriņam to elektrību. Vēl asmenīši, tātad viens ir nekustīgais, jāpiebilst, ka tas ir nerūsējoši tērauda asmenīši. Viens ir nekustīgs asmenītis, savukārt otrs, kas ir darbināts ar elektriskā motoriņa palīdzību, ir kustīgs. Tātad mehānisms ir tāds, kad, pagaidz jums nodemonstrēšu tātad to elektrisko motoriņu, jau esmu attaisījis, sakot, varbūt var redzēt, ja? Tur darbojas viņš tā rotē, var sakot, un tādā veidā viņš kustina to vienu asmenīti, un tātad kustība ir tāda, kā Last Ketchups videoklipu meiteņu deju izpildījumā, tas var sakot, tāda ir tā darbība, un tieši tajā brīdī tie mati griežās, var sakot. Būtībā ir dažādi modeļi, viņi atšķirās, tātad šitais ir uz bateriju darbināmais matu griezējs elektriskais, ir arī tādi, kur ar vadiem pataisno pie kontaktlīzes slēdzamie klāt, un ir visādi, ir ar pričendāļiem, uzgaļiem, visādām fīčām, kā saka, vai ne, bet šajā gadījumā ir šitās telefona. Maškīnīs. Nu jā, var sakot, nemarinēsim, nav ko daudz stāstīt, tas ir neliels apskats. Paldies par Aiziet. Nu tad, paldies mīļie klases biedri par uzmanību, paldies, ka skatījāties video. Cerams, ka jums viss tagad ir skaidrs.
centāmies īsti tā neieslīgt visās detaļās, bet, nu, virspusēji cerams, ka jums viss bija skaidrs, vai ne, Bričanī? Nu tad, vai ir kādi jautājumi, ko? Nu? Jā, paldies par uzmanību. Vai ir kādi jautājumi? Jā, jautājumi būtu diezgan patīkami. Varat uzdot. Tagad varat tieši uzdot.